Re, viss ēters ir te! Bet otrā frontes galā dienvidos Mikolajevas pievārtē joprojām rusu sadegusi Krievijas armijas bruņutehnika. Pavasarī okupanti centās ieņemt Mikolajevu. Ukraiņu uzbrukumu atvairī ieguva savā rīcībā gan tehniku, gan saņēma gūstā Krievijas karavīrus. Tur pie Mikolajevas Krievu bruņojuma kapsētā Latvijas televīzija tikās ar Ukrainas armijas virsnieku, kurš pārvietojas ar Twitter konveja piegādātu džipu no Latvijas, kas tiek likts lietā frontes līnijās. Mikolajevā bija Gints Moliņš un Ingus Graudiņš. Pļavā Ukrainas dienvidos pie Mikolajevas Krievijas bruņutehnikas atliekas. No iebrukuma pirmajām dienām dienvidu frontē te mūs pavada Ukrainas armijas virsnieks Andrejs. Te praktiski, ka redzētu Mikolajeva. Krievu vienība ieradās no Krimas un Hersonas virziena marta sākumā, taču trīs dienu laikā tika iznīcināta. Andrejam uz bruņuveftas nozīme ar leģendāro uzrakstu par Krievu karakuģu pasūtīšanu. Atrodamies Krievu desantnieku sakāvs vietā. Jādomā, ka te bija brigādes sastāvā esoša militārā vienība. Milzīgs daudzums militārās tehnikas. Šis, kā mēs to saucam, dienvidu grupējums nāca no Krimas, Hersonas un tuvojas Mikolajevai. Apmetā šajā laukā un bija pārliecināta, ka jau atrodas Mikolajevā. Un bez kādas rietuma tehnikas, tikai ar divām padomu haubicēm, pēc tam vēl bija atveda, un šī vienība tika iznīcināta līdz nullē. No šajienas paņēmām lielu daudzumu tehniku, savedām kārtībā, bija daudz rezervas daļu, munīcija arī gūstekņi, tepat viņi arī savus mirušos apraka. Te viņi apraka savējos, vienkārši pamet kā suņus. Mēs viņus pēc tam rakām ārā, viss smirdēja, tagad smaki jūtam. Krievijas armijas kritušos un gūftekņus centās samainīt pret mirušajiem un gūftā kritušajiem ukraiņiem. Taču saskaņā ar Andreju teikto, Krievijas puse šajā ziņā nesot bijusi ļoti aktīva. Tad pirmajās dienās ņemām gūstekņus arī šeit un pat pēc šādām kaujām. Viņa gūstekņi uzvedās ļoti nekaunīgi. Viņi bija pārliecināti, ka tūlīt pēc viņiem atnāks, ka viņa armija viņus atbrīvos. Pēdējā laikā gūstekņiem ir pavisam citi cilvēki. Viņi visi ir nobijušies, saprot, ka viņi visi ir pamesti. Un šis slavnais Krievs auklis, ka mēs savējos nepametam, tas nav patiesi. Viņi pamet savējos. Viņi, ar ko domāja Kremli, Putinu, viņa svītu, viņi savu tautu pametuši jau 30 gadus. Viņi to apzaguši. Un ar karu viņi vienkārši nolēma piesakties. Viņiem ir pietiekam zemes un pietiekam daudz resursu. Dzīvojiet un priecājieties, varojiet savus tautas turību. Bet ne, viņiem vienmēr kaut kā pietrūkst. Viņiem vajag svešas zemes, kādam uzbrukt, kādu apzakt. Nu lūk, un šāds ir rezultāts. Ukraina nesen augustā atzīmēja savu neatkarības dienu, kas šajā laikā ieguvusi jau daudz dziļāku jēgu un nozīmi ar asinīm izcīnītu. Žaļ, što gibnūt ļūdī, žaļ ar razrušenī tagdāļi, no... Žēl, ka mirs cilvēki, žēl, ka ir postījumi, bet tagad aust pilnvērtīgi neatkarību no Krievijas. Viss kārts ir atklāts un viss masks ir nomests. Vairs nav iespējams samelot, kas ir kas. Nu, nekāk ne savrāt un skazāt, kto ir kto. Ložīts arī, nāda ieht. Krīt blakus, jābrauc. Braucam! Kā izrādās, Andreja izmantotais pilnpiedziņas džips, kas mēro dienvidu frontes ceļus un bezceļus, te atripojas no Latvijas. Lūk, šādos Mikolajevas apgabala ceļos tiek izmantotas mašīnas, kas tiek piegādātas Ukrainai no Latvijas, lai palīdzētu cīņā pret Krievijas iebrukumu. Šī ir viena no vairāk nekā 600 automašīnām, kas pateicoties Twitter konvojam piegādāta palīdzēt cīņās Ukrainas frontēs. Šī mašīna arī ir no Latvijas, tā nereiz vien glābusi dažādās situācijās. Viņas visas kalpo paredzētajām mērķim, tās neizmoto kaut kur pozīcija aizmugurē, tās kalpo kaujas uzdevuma veikšanai, cilvēku glābšanai. Ļoti daudz mašīnu iet bojā, diemžēl ir gadījumi, kad viņas apšaud, iekļūst artilērijas apšaudēs, bet tā ir dzīve, tas ir karš, no tā nekur neizbēgs. Ko varam atjaunot, atjaunojam, ko nevaram, to nevaram. Vajag vēl mašīnas visu, kas mums palīdz uzvarēt, tas mums ir nepieciešams, es to saku, izmantojot šo iespēju. Mums nav tiesību pieprasīt, mums jāizmanto tas, kas ir, bet šis ir karš, un tas, diemžēl, nodara liels zaudējums. Bezgraničnā rādi, bezgraničnā baļšoju vam spasība.
Esam bezgalīgi priecīgi un pateicīgi par šo palīdzību kopā līdz uzvarai. Mēs zinām, ka latviešu tauta ir ļoti brīvība mīloša tauta, brīnišķīga un forša tauta. Jums jāzina, ka mēs vienmēr sniegsim jums savu atbalstu, savu plecu un roku, ka tas būs nepieciešams. Протянем вам свое, подставим плечо и протянем руку, когда это будет необходимо. Bet atvadoties, Andrejs novēl, ka karš jo drīz beigsies ar Ukrainas uzvaru un latvieši un ukraiņi varēs braukt viens pie otra nevis šādos apstākļos, bet vienkārši ciemos uz priecīgākiem pasākumiem. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Mikolājevas Ukrainā.